Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 2. Nodaļā. Debespulku draudze slavēja Dievu un sacīja: gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts. Kad eņģeļi aizgāja no tiem debesīs, gani savā starpā runāja: iesim uz Bētlēmi raudzīt, kas noticis, ko kungs mums ir pavēstījis. Un tie steigšus nāca un atrada gan Mariju, gan Jāzepu un bērniņu silē gulošu. Kad viņi to redzēja, tie pavēstīja, kas viņiem par šo bērniņu bija sacīts. Un visi, kas to dzirdēja, izbrīnījās par to, ko gani viņiem bija sacījuši. Un Marija visu šos vārdus paglabāja sevī, sirdī tos pārdomādama. Un gani griezās atpakaļ, teikdami un slavēdami Dievu par visu, ko bija dzirdējuši un redzējuši, kā viņiem tas bija sacīts. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, par šo īpašo dienu, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atder mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Ziemassvētku vēsts savā būtībā ir pietiekami vienkārša. Dievam ir labs prāts pie šīs pasaules un cilvēkiem. Un tādēļ cilvēki un pasaule var dzīvot mierā. Vismaz attiecības ar Dievu ir viena no dzīves tēmām, par kuru mēs varam neuztraukties un nepārdzīvot. Katrā ziņā Dievs no savas puses uz mums ļaunu prātu netur un vēlas būt līdzās, lai mūs iedrošinātu un stiprinātu. Un kā apliecinājums tam ir Kristus nākšana pasaulē, lai caur Jēzus dzīvi Dieva attieksme un labvēlība kļūtu redzama un piedzīvojama. Vēlāk apustuls Pāvils tā arī rakstīs: tā nu starp mums, ticībā attaisnotajiem un Dievu, ir iestājies miers caur mūsu kungu Jēzu Kristu. Caur viņu mēs ticībā esam mantojuši ceļu uz šo žēlastību, kurā mēs stāvam un lepojamies par cerību uz dievišķo godību. Neraugoties uz to, ka šī vēsts ir vienkārša un saprotama, reakcija uz to laika gaitā ir bijusi un joprojām ir ļoti dažāda dažādiem cilvēkiem. Tādēļ šķiet, jo interesantāk ir pavērot evaņģēlijos aprakstītos cilvēkus un viņu reakciju toreiz, tik tuvu labās vēsts pirmsākumiem. Kad tie cilvēki izdzirdēja vēsti, gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts, ko viņi darīja, kā viņi rīkojās? Varbūt tajā ir kāds iedrošinājums mums šodien. Galu galā, lai arī mūs šķir gadu simti un tūkstoši, cilvēks, kā zinām, savā dziļākajā būtībā jau nav īpaši mainījies. Tādēļ Bībelē piedāvātie cilvēka dzīves apraksti un risinājumi ir joprojām aktuāli. Nu tad lūk, kad eņģeļi aizgāja no tiem debesīs, gani savā starpā runāja: iesim uz Bētlēmi raudzīt, kas noticis, ko kungs mums ir pavēstījis. Ganis nosprieda: nu iesim skatīties, iesim raudzīt. Un arī mēs jau patiesībā zinām, ka dzīvē ik pa laikam būs jāsastopas ar kādiem
apgalvojumiem un aicinājumiem, kurus nekādi citādi nevarēs pārbaudīt, kā vien uzdrīkstoties pašam iesaistīties un pamēģināt. Alternatīva, protams, ir nekur nedoties, neko nedarīt, nekur neiesaistīties. Kļūt par tādu kā dīvāna ekspertu un interneta komentētāju, kurš visu zina, kuram par visu ir absolūts viedoklis. Pret šādu nostāju, protams, zāļu nav. Te jāceras un ik pa laikam sev jāatgādina, ka cilvēka sirdi izmainīt jau var tikai Dievs. Mēs varam tikai mācīties viens otru pieņemt un kaut kā sadzīvot viens ar otru, ne jau pārtaisīt viens otru. Labākajā gadījumā mēs varam raudzīties uz kādiem iedrošinošiem piemēriem un mēģināt tiem sekot. Un šajā Ziemassvētku stāstā, protams, tie noteikti ir gani, uz kuriem ir vērts mazliet palūkoties. Un tie steikšus nāca un atrada gan Mariju, gan Jāzepu un bērniņu silē gulošu. Kā jau pats Jēzus vēlāk arī aicinās, lūdziet un jums tiks dots, meklējiet un jūs atradīsiet, klaudziniet un jums atvērs. Ik viens, kas lūdz saņem un kas meklē atrod un tam, kas klaudzina atvērs. No vienas puses tik pašsaprotami, pasauli, kurā dzīvojam, ir fizikāla materiāla realitāte. Jā, tajā, protams, ir ieraugāmas arī dažādas garīgas, nemateriālas dabas likumsakarības, taču realitāte, kurā mēs eksistējam un sevi apzināmies, ir materiāla. Lai īstenotu izmaiņas, kaut kas attiecīgi ir jādara. Garīgais no materiālā nav atraujams. Tas ir neatdalāms. Garīgais top redzams un izpaužas materiālajā. Lai kaut ko uzzinātu, kaut kas ir jāizlasa. Lai kaut ko piedzīvotu, kaut kur ir jāiesaistās. Lai kaut kur nonāktu, ir jāiet. Šī šķietami pašsaprotamā patiesība attiecas uz jebkuru cilvēka dzīves jomu. Pārmaiņas mūsu dzīvē notiek tikai caur mūsu apzinātu līdzdaļu šajā procesā. Jā, un jebkura piedalīšanās, jebkura iesaistīšanās nozīmē, zinām, uzdrīkstēšanos un risku. Un pat ja neskaitāmas reizes nenotiks tas, ko mēs gaidījām, tikai uzdrīkstoties un darot, kādu dienu mēs varēsim piedzīvot to, ko gribējām. Tā arī gani. Nāca un atrada. Pārliecinājās par dzirdētās vēsts patiesumu un bija gatavi ar savu pieredzi padalīties. Ja ir piedzīvots kaut kas labs, kādēļ ar to nepadalīties ar citiem? Īpaši, ja tas attiecas arī uz viņiem. Jēzus, kā mēs zinām, vēlāk mudinās neturēt sveci zem pūra, bet likt to lukturī, lai tās gaismas spīd visiem, kas ir namā, kopējam labumam. Respektīvi, cilvēce izdzīvo individiem nevis izolējoties un norobežojoties vienam no otra, bet apvienojoties, iekļaujoties, sadarbojoties, daloties savās zināšanās, prasmēs, pieredzē. Gani to labi zināja pavisam praktiskā līmenī. Tā bija arī viņu izdzīvošanas stratēģija. Ikdienas tuksnesī, tur, nakts melnumā un augstumā kopīgi sargājot viņiem uzticētos ganāmpulkus. Tāpēc viņi bija gatavi dalīties tajās zināšanās, tajā pieredzē, tajā piedzīvotajā, ar ko tajā naktī, tajā īpašajā naktī bija sastapušies. Protams, un atkal mēs jau zinām, ne jau visi vienmēr ir gatavi mūs uzklausīt, ne visi vienmēr gribēs mūsu sacītajā iedziļināties un to pieņemt,
ne visi visu saprot un izdzīvo vienādi. Arī Ziemassvētku notikumā tie, uz kuriem šī vēsts attiecās vistiešākā veidā, arī viņi nebūtu nespēja to aptvert. Mēs lasām gani pavēstīja, kas viņiem par šo bērniņu bija sacīts, un visi, kas to dzirdēja, izbrīnījās par to, ko gani viņiem bija sacījuši. Un tā nav nekāda traģēdija. Gluži kā vēlāk Jēzus stāstītajā līdzībā par sējēju. Atcerieties, sējējs sēj, sēkla krīt visdažādākajās vietās un augsnēs. Daļu aizpūš vējš, daļu apēd putni, bet sējējs nepārdzīvo. Viņš zina, ka kādi no graudiem tomēr iekritīs arī auglīgā zemē. Un viņš turpina sēt tās labības dēļ, ko viņš ierauga vēlāk izaugam. Viņu neapstādina kļūdas un neveiksmes, viņš turpina savu darbu, viņš turpina darboties. Lai kas būtu tas labais, ar ko mēs mēģinām dalīties ar citiem, ir vērts to turpināt darīt, jo vienmēr būs kāds, kur sirds būs atvērta un būs auglīga. Un tā arī Ziemassvētku stāstā. Visi tur brīnās par ganu pavēstīto. Bet Marija bija gatava uz kaut ko lielāku un ilglaicīgāku. Viņa šos vārdus paglabāja sevī, sirdī tos pārdomādama. Lūk, ganu pasludinātā vēsts, iesētais vārds bija sasniedzis auglīgu zemi. Jā, tur būs jāpaiet vēl krietnam laikam, lai iesētā sēkla iesakņotos, izaugtu un nestu augļus. Taču process jau bija sācies. Un arī mēs nekad līdz galam nevaram izvērtēt un novērtēt, cik lielu un ilglaicīgu ietekmi atstāja mūsu izteiktie vārdi. Taču bieži vien tie var izrādīties izšķiroši citu cilvēku dzīvēs, vēl daudzus gadus uz priekšu. Te gan jāsaka, gan labā, gan dažkārt arī netik labā nozīmē. 13. Gadsimta vācu mistiķis meistars Eckharts esot izteicies, ka daudz svarīgāk ir par Dievu klusēt, nekā par viņu runāt. Un es ilgu laiku biju pārliecināts, ka šis viņa ieteikums ir tā iemesla dēļ, ka cilvēkam jau nav tādas simtprocentīgas adekvātas pieredzes un precīzu zināšanu par Dievu. Un tādēļ viss, ko viņš mēģina par Dievu pateikt, bieži vien ir tāda nesakarīga izrunāšanās. Un tāpēc meistars Eckharts saka, nevajag demonstrēt savu muļķību. Tā varētu būt, bet man ir nācis klāt vēl viens papildus skaidrojums šim Eckharta padomam. Proti, Dieva tēls daudzu cilvēku apziņā un dzīvē ir tik liels un jaudīgs, ka ar savu neadekvātu un nepamatotu izrunāšanos par viņu, mēs daudziem cilvēkiem varam nodarīt lielu postu. Un, protams, īpaši tas attiecas uz mācītājiem un visādi citādi veidu sludinātājiem, kuriem tas ir maizes darbs, kur ar to tik vien nodarbojas, kā runā par Dievu. Skraidīt apkārt un vicināt ķirurģisko skalpeli var izrādīties ļoti bīstami. Un nevelti jaunā derība atgādina, ka Dieva vārds ir ass, apusgriezīgs zobens. Tas griež ļoti dziļi. Tādēļ vienmēr ir vērts jautāt sev, ko īsti es gribu panākt, kādu rezultātu es gribu sasniegt, kad es esmu gatavs kaut ko runāt par Dievu. Mums par laimi Ziemassvētku vēstījums ir pietiekami vienkāršs un saprotams. Dievam ir labs prāts
pie šīs pasaules un cilvēkiem. Un tādēļ cilvēki un pasauli var dzīvot mierā. Šis pasludinājums ir domāts, lai dziedinātu cilvēku sirdi un cilvēku dzīvi. Arī gani griezās atpakaļ, teikdami un slavēdami Dievu par visu, ko bija dzirdējuši un redzējuši, kā viņiem tas bija sacīts. Arī mēs, patiesībā ik viens, varam droši atgriezties atpakaļ savā ikdienā ar prieku un pateicību. Vismaz vienā, ļoti nozīmīgā dzīves jomā, dzīve ir skaista, droša un izbaudāma. Lai šis pasludinājums, lai šī Ziemassvētku vēsts par Dieva labvēlību, lai šī atziņa, šī izpratne, šī pieredze dara gaišāku mūsu dzīvi. Āmen.